Labrīt, priecājos jūs visus, visas redzēt, mīļie draugi, visus, jā. Priecājos visus redzēt, droši vien jau zinat, bet mans vārds ir Induls Paičs. Es esmu viens no šīs Rīgas Luterdraudzes mācītājiem, un esmu ļoti priecīgs, ka mēs varam šodien satikties uz šo pasākumu, ko mēs saucam par kontemplācijas dienu. Es ceru, ka jums darba kārtības visiem ir un ka lielās līnijās vismaz jūs esat atraduši arī savu vietu meditācijas telpā, ja tā var sacīt. Un burtiski vēl dažas piebildes pie tā, ko mēs un kā mēs šodien darīsim, pirms es ķeros pie pirmās lekcijas tēmas. Tātad vēlreiz īsumā atgādinot, kontemplācijas dienas pamat uzdevums ir dot mums tādu telpu un laiku, kurā mēs varam mazliet paiet nost no mūsu ikdienas jautājumiem, skrējiena, kurā mēs nereti atrodamies, un šo vienu dienu pavadīt tādā lielākā klusumā, vērīgumā, mierā, kas līdz ar to dod mums iespēju pašiem sevi varbūt mazlietiņ atkal no jauna aspekta iepazīt, kaut kādu iekšēju nemieru mazlietiņ mazināt, un rezultātā ļoti daudziem cilvēkiem tā ir tāda pozitīva pieredze, ka viņi var tā kā uz mirkli apstāties un tādu pauzi savā dzīvē ieturēt. Un tāpēc parasti, es jums teikšu godīgi, kontemplācijas dienās ir vēl vairāk tieši meditācijas un klusēšanas, nekā tas ir šajā darba kārtībā, kas ir jūsu priekšā. Un tas iemesls, kādēļ šī darba kārtība ir mazlietiņa savādāka, ir tas, ka es pieņemu, ka vismaz vienai daļai no jums pati šī meditācijas prakse, vispār kāpēc tas ir vajadzīgs, kā to darīt, ir iespējams vēl līdz galam neskaidra lieta. Un tāpēc šajā dienā mēs liksim diezgan lielu akcentu arī uz tādu paskaidrojošo procesu. Es mēģināšu jums pastāstīt, kas, kāpēc un kādā veidā notiek. Un tāpēc šī te darba kārtība ir ar mazlietiņ vairāk tādu saturu, ja tā drīkst teikt, lekcijām, mūsu kopīgām sarunām. Bet arī tomēr kopumā, ja jūs saskaitat, jā, mēs divas stundas arī gatavojamies šai meditācijai veltīt šodien. Es ceru, ka tas nebūs gluži pa daudz tā uzreiz, sevišķi tiem, kas ir pirmo reizi, darīšu visu iespējumu no savas puses, lai darītu procesu vienkāršāku. Bet tātad uzbūve ir ārkārtīgi skaidra, tagad ir ievada lekcija, tad mēs uztaisam nelielu pauzi, izkustamies, tad mēs pēc 15 minūtēm tiekamies jau meditācijas telpā, brīvā veidā vienkārši apsēžamies katrs savā vietā, Tad tur uz vietas es vēl apmēram 15 minūtēs pastāstu kaut ko, kas saistās tieši ar meditācijas praksi. Un tad mums ir pirmā pusstunda pati klusēšana, pati meditācija. Tad pēc tam atkal neliela pauze un tad mēs nākam kopā un mums būs iespēja padalīties jums ar saviem pirmajiem iespaidiem, jautājumiem, gan par lekciju, gan par to, kas varbūt tajā klusumā ir piedzīvots. Tad mēs paēdīsim kopīgi pusdienas. Un pēc tam, sakot, tad otra lekcija, atkal pauze, un tad pats galvenais meditācijas periods, jā, divreiz 25 minūtes, tur būs par laimi neliela pauzīta vidū, nebaidaties, nebūs stunda jāsēž klusumā. Bet tā tad ir šis te lielais meditācijas periods, un pēc tam atkal dalīšanās, tāds kā kopsavilkums pēdējā meditācija. Un tad, mīļie draugi, pulksteni sešos šeit pat, pat cik baznīcā šobrīd notiek remonta darbi, šeit notiks tātad dievkalpojums, un esat, mīļi, aicināti uz šo dievkalpojumu palikt, to vadīs mans kolēģis, jums daudziem noteikti pazīstamais mācītājs Linnārds Rozentāls savukārt. Tā kā arī viņš šodien kaut kādā formā būs kopā ar mums. Lūk, vai ir kādi jautājumi pie pašas darba kārtības? Vai daudz maz varam vienoties, ka mēs tā rīkosimies šodien? Un ko es vēl gribu lūgt, jūs redzat, apakšā ir viena maza piebilde. Tātad, ja vien tas būtu iespējams, tad nu, es pieņemu, ka kaut kādas svarīgākās lietas ir aprunājušās un izrunātas, varbūt rīta kafijas laikā. Ja vien tas būtu iespējams, mēs varētu sākot no šīs lekcijas brīža, mēģināt patiešām to savu uzmanību vērst uz iekšpusi. Un tas nozīmē, ka netraucēt ne sev, ne arī citiem, Un jūs zināt, ka kādreiz tas ir ļoti palīdzoši, ka tev nav nepieciešams runāt, tu vari būt kopā ar sev svarīgiem cilvēkiem, un kādreiz tāds klusums
pat vairāk cilvēkus apvieno nekā tāda runāšana par dažādām tēmām. Līdz ar to šis lūgums ievērot tādu diskrētumu un klusumu, proti, ka mēs nesarunājamies īpaši savā starpā un mēs arī dzen nelietojam, ja tas ir iespējams, kaut kādas mobilās sakara iekārtas. Tā iemesla dēļ, lai mēs būtu un mācītos būt šeit un tagad. Ticat man, tas palīdz pie tā, lai visa tā diena būtu tāds vienotāks veselums, kur patiešām es to apstāšanās un miera pieredzi varu iegūt. Nu, tas tāds lūgums no manas puses. Es nevienam centīšos neaizrādīt, bet tai pašā laikā es cerētu, ka tas arī nebūs nepieciešams. Lūk, ja domājot par šo mūsu pirmo tēmu, jā, vēl piebildi. Jūs redzat, ka es kontemplācijas dienas lielo tematu esmu nosaucis miers manī, manās attiecībās un pasaulē. Un tas saistās ar to, ka, protams, mēs dzīvojam laikmetā, kurā šis jautājums ir ļoti akūts, pie tam visos līmeņos. Patiešām mēs redzam dažādas draudīgas tendences pasaulē, kur miera trūkst vēl ar vienu, un cilvēki ir bažu pilni par to, ko mēs varētu darīt, lai tas būtu vairāk. Mēs, protams, zinām, cik daudz dažādas problēmas un grūtības ir cilvēkiem viņu attiecībās. Bet tas, ko mēs šodien darīsim, mēs mēģināsim iezīmēt šo ceļu, kas šajā virsrakstā parādās. Ka, ja mēs vēlamies šo miera sajūtu un miera pieredzi dāvināt citiem, vai tas būtu mūsu attiecībās ar tuvākajiem cilvēkiem, vai tas jau būtu plašākā mērogā, kur mēs runājam, ko mēs varam darīt šīs pasaules labā, mums vienmēr jāsaprot, ka tas sākuma punkts ir mūsos. Un tāpēc tas ir tāds savdabīgs ceļš. Cilvēki parasti sāk ar pretējo, vai ne? Viņi mēģina nodibināt mieru pasaulē un saregulēt citus cilvēkus un viņu attiecības. Nu, un iet paliek pāri laiks, nu, tad es mēģinu kaut ko darīt ar sevi. Bet viena no galvenajām lietām, ko mēs mācamies šajā meditācijas un kontemplācijas ceļā, par ko mēs vēl daudz runāsim, ir tā, ka tas atslēgas punkts vienmēr ir mūsos. Ja mēs gribam panākt pārmaiņas savā ārējā dzīvē, tad vienmēr mums ir jāskatās pašiem uz sevi. Tā ir elementāra lieta, visi jau it kā to zina, bet ik pa brīdim tomēr to aizmirst, un ir labi ik pa brīdim tev sev to atgādināt un atgriezties atpakaļ pie šī izejas punkta. Es esmu šeit un tagad, un es esmu tā atslēga, caur kuru kaut kas var mainīties manī pašā, manās attiecībās un beigu beigās visā pasaulē. Bet par to mēs vēl runāsim tīpaši arī otrajā lekcijā, Bet šajā pirmajā stundā, kas ir manā rīcībā, es gribētu apstāties pie tāda ļoti ģenerāla liela jautājuma. Kāpēc mums vispār tas viss, ko mēs šeit daram un darīsim, ir vajadzīgs? Kā mēs varam to saprast? Un līdz ar to es ceru, ka tas būs varbūt mazliet tāds arī motivējošs pienesums pie tā, lai jūs savu garīgo dzīvi varētu veidot un kopt. Un proti, jūs jau zināt, ka akcents uz to, ka cilvēkiem ir nepieciešams mācīties būt šeit un tagad, vērīgiem pret realitāti, ir tāda ļoti moderna un, kā mēs teikt, ejoša lieta. Jūs varat lasīt to gandrīz visos žurnālos, pie tam sākot ar ļoti tādiem piezemētiem un beidzot ar ļoti augstiem, kur tiek rakstīts par jaunākajām metodēm, kā veidot biznesu un kā menedžēt cilvēkus lielās korporācijās. Jūs visur dzirdēsiet šobrīd to ejošo frāzi par vērīgumu šeit un tagad, par klātbūtni, par to, ko angļu valodā kādreiz apzīmē šo jēdzienu mindfulness. Tas nozīmē, ka cilvēks ir pilnā mērā ar visu savu apziņu klātesošu tajā, ko viņš dara. Un es gribu veltīt šo ievadu lekciju tam, lai jums paskaidrotu, kāpēc tas patiešām ir ļoti, ļoti svarīgs un ļoti interesants koncepts. Vienlaikus uzreiz gribu jūs brīdināt, ka jau šobrīd, manuprāt, ar šo lietu notiek tas, kas notiek ar visām lietām šai pasaulē. Proti sākumā ļoti svarīgas un vērtīgas koncepcijas un idejas
tiek pakāpeniski degradētas, novienkāršotas, nu it kā lai cilvēkiem būtu saprotamāks, vienkāršāks tas process. Un beigu beigās skaties, mēs esam uztaisījuši no vienas psiholoģijas teorijas vai no viena filozofijas virziena kaut ko ļoti plānu un šķidru. Un diemžēl, pieminat manus vārdus tuvākajā laikā, mēs to konstatēsim. Tad, kad visi sāk runāt par to, kas viņiem pašiem līdz galam ir skaidrs, tā lieta pavisam noteikti tiek degradēta. Jo redziet, šī doma par to, ka mums mūsu dzīvē pietrūkst vērīguma, pietrūkst spējas būt nomodā, spējas būt šeit un tagad, ir daudz dziļāks jautājums nekā jautājums par to pašu, starp citu, meditāciju vai kaut kādu konkrētu praksi, ko mēs praktizējam. Tas stāsts ir par to, ko mēs, piemēram, nu, ja mēs esam tikušies šeit draudzes kontekstā, ļoti spilgti redzam jaunajā derībā, daudzos dažādos tekstos, kur mēs tiekam mudināti būt nomodā, būt cilvēkiem, kuri atrodamies tādā apziņas un sirdsapziņas, tā skaitā, skaidrībā par to, kas ar mums notiek, un dzīvojam tādu apzinātu dzīvi. Un es vēlreiz uzsvēršu, nesašauriniet šo lietu. Tas nav tikai tā, ka es dzirdu visas skaņas un saožu visas smaržas, un tāpēc es esmu apzinātu dzīvi dzīvojis. Bet apzināta dzīve nozīmē galvenokārt tāda dzīve, kuru es pats dzīvoju. Un jā, es izdaru daudzas kļūdas savā dzīvē, es varbūt daudz ko no šīm kļūdām gribu cerēt mācos, varbūt nemācos, tas nu tā, bet es mēģinu dzīvot savu dzīvi. Un lai cik jums tas liktos dīvaini, un var jau būt, ka jums ir, varbūt mums neliekas tas dīvaini, bet jaunā derība saka, tas nav tik vienkārši, kā pirmajā brīdī mums liekas. Kā? Nu, mācītāji, mēs taču dzīvojam dzīvi, nu, vai ne? Nu, piedodiet, nu, skaidrs, ka mēs dzīvojam apzinātu dzīvi. Bet jaunā derība saka, tik bieži mēs nevis esam mēs paši un dzīvojam savu dzīvi, bet mēs ejam līdzi kādiem lieliem spēkiem un procesiem mūsos un ap mums, kuri savādā kārtā faktiski mūsu vietā pieņem lēmumus, mūsu vietā mūs virza, un vienā brīdī cilvēks, protams, ir ļoti daudz ko savā dzīvē darījis, viņš ir iespējams pat sasniedz zināmas panākumus, bet savas dzīves kādā noteiktā punktā viņš pēkšņi uzdod savu fundamentālo jautājumu, bet vai tas, ko es daru, vai tas vispār ir tas, ko es gribu? Un ja kādam tāda sajūta ir radusies, tas nozīmē tieši to, ka vienu brīdi tu esi kaut ko darījis pa pusē automātiski, tu esi vienkārši to darījis, tāpēc, ka liekas, nu savādāk jau nevar būt, un tieši tā ir tāda apziņa un tāds dzīves stāvoklis, pret ko jaunā derība iestājas. Jaunā derība saka, mums ir jābūt cilvēkiem, kuri realizējam savu potenciālu. Un kas ir mūsu potenciāls? Pirmais un galvenais mūsu potenciāls ir mūsu personība, mūsu individualitāte. Mēs katrs esam unikāli cilvēki, un mūsu uzdevums šajā pasaulē ir šo mūsu unikalitāti realizēt. Un lūk, lai mēs varētu savu unikalitāti realizēt un savu personību attīstīt, mums ir jābūt nomodā, nevis aizmigušiem un ilūziju varā. Par to lielās līnijās ir stāsts. Un zinot, ka es dažus klātesošos cilvēkus esmu ar šo tēmu jau vairākas reizes varbūt pat apgrūtinājis, bet pieņemot, ka daudziem no jums šī tēma nav zināma, es gribētu ilustrēt šo nepieciešamību pēc apzinātas dzīves ar vienu psihologu, ļoti slavenu psihologu, izvirzītu teoriju, Un lai jūs mazliet ieintriģētu, es sacītu, ka mēs šajā pirmajā lekcijā mācīsimies saprast, kāpēc mums ir svarīgi būt egoistiem. Mums ir svarīgi būt egoistiem. Un kādā veidā mēs varam iemācīties šo egoismu veselīgi praktizēt. Un tur ir, piemēram, ļoti svarīga tāda lieta kā slinkošana un nekā nedarīšana. Bet, nu, par to vēl pēc kāds, tie, protams, mazliet ironiski tādi piebildes. Bet es gribētu, ka jūs mazlietiņ manī paklausaties. Kaut arī tūkstots reizes, varbūt kāds to jau ir dzirdējis.
bet es gribu vēlreiz to atkārtot. Tas psihologs, uz ko es atsaukšos, varbūt jūs mazliet pārsteigs, ir neviens cits kā Zigmunds Freids. Un mēs zinām, ka Freida teorijas ir ļoti dažādi vērtējamas, un daudz cilvēku uzskata, ka tā viss ir pagātne, tā droši vien arī ir. Bet es šodien gribu jums atgādināt tikai dažus aspektus tajā, ko viņš par cilvēku ieraudzīja, un kas, manuprāt, ir iemesls, kādēļ viņa darbi bija tik populāri, un kaut kādā ziņā arī tagad ir, jo visas arī mūsdienu psiholoģijas teorijas, kas attīstās, kaut kādā mērā atrodas dialogā ar tām pamatnostādnēm, kuras toreiz Freids izvirzīja. Ja? Vai nu mēs to noliedzam, vai mēs piedāvājam alternatīvu, vai mēs tam piekrītam, bet mēs visi esam dialogā ar to, ko viņš toreiz teica. Un tas, ko Freids toreiz sacīja, bija priekš tā laika pasaules kaut kas absolūti unikāls un neparasts. Par šo lietu bija runājuši daži atsevišķi teologi un filozofi iepriekš. Bet tādā veidā, ka tā būtu tāda vispār zināma lieta, tā toreiz bija pilnīgi kaut kas jauns. Un es jums atļaušos sacīt, draugi, ka arī mūsdienās daudzos, jo daudzos gadījumos cilvēkiem šo ideju tā dziļākā gultne vēl arvien ir neskaidra. Un mēs kaut arī dzīvojam jau 100 gadus pēc šiem notikumiem un šīm teorijām, vienalga mēs esam kaut kādā ziņā vēl tikai mācamies tā pa īstam ieraudzīt to, ko viņš sacīja. Un ko viņš atklāja, draugi? Viņš atklāja vienu vienīgu lietu, ko es gribu jums atgādināt. Viņš sacīja, ka nav pareizs tas priekšstats par cilvēku, kuru mēs atrodam antīkajā filozofijā un bieži vien arī kristīgajā viduslaiku filozofijā. Kas skatās uz cilvēku kā uz tādu skaidri divdaļīgu būtni, kur ir mūsu fizikālā daļa, mūsu ķermenis, mūsu miesa, mūsu ārējās redzamās izpausmes un mūsu garīgā daļa, kas ir, nu, eventuāli saistīta ar Dievu, eventuāli ir mūžīga pati par sevi, nu, vienalga kā nu mūsu tur tā filozofija to mums sacīt, bet tā ir neredzama mūsos iekšā esoša, un tā, saskaņā ar antīko priekšstatu, ir tā, kas ir mūsu personības nesēja. Un, piemēram, senie grieķi teica tā, ka cilvēks, ja tu gribi saprast, kas ir cilvēks un viņa dzīve, tad cilvēks ir jātnieks zirga mugurā. Nu, tāds ļoti uzskatāms tēls, vai ne? Un kas tad ir zirgs? Zirgs ir, lūk, mans ķermenis, mana miesa, rokas, kājas vai ne vispārējais, kas man pieder. Un tas jātnieks ir mana dvēsele, mans gars, mana garīgā daļa. Un, senie grieķi sacīja, tas nozīmē, ka mans galvenais uzdevums šajā pasaulē ir praktizēt tādu zināmu askēzi, zināmu tādu gribas spēku, lai es to zirgu mācītos savaldīt, Un lai es tad, būdams, teiksim, šī garīgā būtne, es nevis ietu tur, kur tas zirgs mani ved, bet es to zirgu kontrolētu un es viņu vestu tur, kur viņam ir jāiet. Un tie, kas ar zirgiem kādreiz ir darbojušies, zinās, ka tas ir, to var izdarīt, bet tas nevienmēr ir vienkārši uzdevums. Proti, tas zirgs mēdz būt ļoti dažāds. Dažs klausīgāks, tas mažāk klausīgāks, viņam būs zinām garstāvokļi, vai tad nav tieši tāpat arī ar mums, vai ne? Mēs pieņemam lēmumu, es nēdīšu kaut ko tur līdz lieldienām, vai es tur sākšu jaunu dzīvi, vingrošu katru rītu un vakaru. Nu, lūk, un teorētiski, taču viss ir skaidrs, es esmu pieņēmis lēmumu, man ir saprotams, kāpēc es to daru, un es tagad to zirgu vienkārši vadu. Bet kāpēc ir tā, ka mūsu labie nodomi apstājas kaut kā ļoti bieži, un tas zirgs aiziet kaut kādos citos ceļos? Nu, lūk, līdz Freidam tā sajūta bija tāda, ka tā problēma ir, ka tu vienkārši neturi grožas rokā. Nu, ka tev ir nepieciešams... saņemties, ja, kad, nu, tas ir tāds jautājums par tādu gribas spēku. Un ja jūs domājat, ka mēs esam no tā tikuši vaļā, tad paklausieties, ko cilvēki viens otram iesaka krīžu brīžos. Ja? Cilvēks tur ir satriekts, bēdīgs, satraucies, ko mēs viņam sakam, latviešu būdā, mēs viņam sakam, turies, vai ne? Vai vēl labāks teiciens ir saņem sevi rokās.
Un es tā iedomājos, kā tas ir, kad tu saņem sevi rokās. Un tā ir tieši tā doma, un, ka mēs ar savu gribas spēku esam spējīgi kontrolēt savu zirgu. Un, protams, vislabākais piemērs rietumos šai ziņā bija barons Minhausens, kurš, kā jūs zinat, vispār bija ļoti izcils cilvēks daudzās jomās. Un viena no tām jomām bija šī psiholoģija, jo viņš reiz ar savu zirgu iejāja purvā un sāka grimt. Bet viņš neķēra kreņķi, viņš paņēma sevi aiz matiem un ar visu to zirgu viņš vienkārši izcēla sev laukā no tā purva. Nu, lūk, tā barons Minhausens darīja un, diemžēl, tā daudzos gadījumos darījām un turpinam darīt arī mēs. Lūk, Freids bija pirmais, kurš iemācīja, ka cilvēka dvēsele nav šāds brīvi domājošs, tāds, nu, ar skaidru skatu apveltīts jātnieks, kuram nabadziņam ir vienkārši trāpies tāds nepārāk klausīgs zirgs apakšā. Bet, ka cilvēka dvēsele pati par sevi satur vairākus slāņus, vairākus līmeņus, Un ka mēs varam tikai tad saprast cilvēka dzīvi un viņas traģēdijas, ja mēs ieraugām, pamanām sevi savā garīgajā iekšējā dvēseles psīhas pasaulē. Dažādus spēkus, dažādus procesus, kuri nevienmēr ir sinhroni, kuri nevienmēr sadarbojas tā, kā mēs to gribētu. Nestāstīšu jums daudz par pašu Freidu, lai gan viņa dzīves stāsts ir ļoti interesants, atkal bieži vien pārprasts, kariķēts. Stop, es nevienam neiesaku kļūt par freidistu, tādā klasiskā nozīmē, es tagad nereklamēju Freidu, tādā nozīmē. Bet viņam tas dzīves stāsts ir daži pieturs punkti, es gribētu akcentēt. Viens akcents ir ļoti interesants, ka tad, kad viņš sāka savus medicīnas studijas, viņš sākumā apguva vienu metodi, Jā, viņš samērā ātri ieinteresējās par psihiatrijas vai psihoterapijas, kā mēs mūsdienās sauktu jautājumiem, nervu slimībām, kā viņas toreiz sauca. Un viņš apguva tobrīd ļoti, ļoti tādu modernu metodi, ko mēs šodien sauktu par hipnozi. Toreiz viņi lietoja vārdu suģestija un tā tālāk. Viņš tātad bija apguvis šīs metodas un bija tāds sākumā hipnoterapeits. Un jūs saprotat, ko nozīmē hipnozes terapija? Nu, atkal negrib izdarīt nekādus spriedumus, bet nu, tā vienkāršot izsakoties. Ja? Tātad pie tevis atnāk cilvēks, kuram ir kaut kādi noteikti simptomi. Nu, piemēram, nezinu, naktīs ceļos augšā nevar gulēt. Vai, piemēram, ik pa brīdim man uznāk kaut kāda histērija, nevaru savaldīties, nekontrolēti raudu. Vai, piemēram, man pēkšņi paralizējas roka un nav nekāda izskaidrojuma, kāpēc. Tas tā notiek, tas ir uz nervu pamata, kā mēs sacīt. Un tad, ko šis hipnoterapeits dara, viņš ar noteiktām metodēm ievada mani noteiktā apziņas stāvoklī, ieliek man zināmu alternatīvu programmu, ja tā var teikt, manā apziņā, manā galvā, manā psihē. Un lūk, kaut kas no šiem simptomiem man mazinās. Un es izeju no kabineta laukā, un man ir palicis vieglāk. Es esmu varējis kaut kādas lietas sevī šķietami pārvarēt. Un tā Freids sākumā darīja. Līdz viņš ļoti ātri nonāca pie secinājuma, ka viņš šādā veidā nevis saviem pacientiem palīdz, bet īstenībā traucē. Un traucē un nepalīdz divu iemeslu dēļ. Pirmkārt, ne visiem viņam izdodas palīdzēt tādā veidā. Ir cilvēki, kas tādā veidā viņam nekādu efektu neizdodas panākt, nu, bet tas būtu vēl saprotams. Bet tā otra lieta ir, viņš pamanīja, ka faktiski, ja mēs tā mazliet viņu padomājam, Mēs esam izdarījuši lāču pakalpojumu cilvēkam. Kāpēc? Tāpēc, ka šī cilvēka pamat problēma bija tā, ka manā dzīvē, ar mani, manā ķermenī, manā iekšējā pasaulē notiek lietas, kuras es nesaprotu. Kāpēc viņas notiek, kā viņas notiek un ko man darīt ar viņām? Un... Ja es pret šo cilvēku attiecos kā šis te suģestētājs, kurš vienkārši ar savu apziņu, ar savu tādu autoritāti viņam iedod vienu citu programmu, un viņš iziet no šā kabineta laukā, un viņš jūtās labāk, tad fināls ir tāds, ka šis cilvēks nedz viņš saprata, kas viņam bija pa vainu,
Nedz viņš īsti saprata, kas tajā kabinetā notika, ko ar viņu īsti izdarīja. Nedz viņš saprot, kāpēc viņam palika labāk, nedz viņš arī saprot, kas ar viņu būs turpmāk. Un jūs zināt, ka ne jau tikai par hipnoterapeitiem tā var runāt par daudziem citiem arī tādiem visādiem ārstētājiem, kā lai viņus nosauc mūsdienās, pie kuriem cilvēki atgriežas atkal un atkal. Jo tāpēc, ka es īsti nezinu, kas ar mani notiek, o, šis cilvēks man tā kā palīdz, it kā paliek vieglāk, tad man atkal paliek sliktāk, nu, ko es daru, es uzreiz zvanu, kad es varu pierakstīties atkal. Un daudzi, diemžēl, to izmanto. Tā ir tāda laba, tāda iestaigāta taciņa, vai ne? Nu, lūk, tā kā uzmanaties no tā. Bet Freids tā tad sacīja, klausieties, šim cilvēkam pietrūks tieši tas, ka viņš spētu saprast, kas ar viņu notiek, un tādā pozitīvā nozīmē kontrolēt to vai vismaz valdīt pār to. Un tāpēc Freids pamazām atteicās no šīs savas sākotnējās suģistējošās pieejas, un viņš mēģināja atrast citu ceļu, kā ap cilvēku skatīties. Un tas, ko viņš atrada, tā pavisam īsi, es atstāstīšu lietu, kas varbūt dažām no jums ir labāk zināmas par mani, bet, nu, piedodieties, es neprecīzi. Tas, ko viņš atrada, bija tātad šie dažādie slāņi mūsos. Mūsu psihe sastāv no vairākām pretrunīgām daļām. Viena daļa ir, protams, šī mūsu apzinātā personība, kur mēs sakam, es gribu, es iešu, es darīšu, kur cilvēks tātad pieņem lēmumus, viņš ir pieaudzis, nobriedzis cilvēks. Tā mēs parasti par sevi domājam, tā mums gribās sevi redzēt, ka mēs esam tādas nobriedušas personības. Un tā bija tā daļa, ko Freids sauc par ego. No latīņu valodas vienkārši es. Viņš bija dakteris, viņam patīk latīņu valoda. Viņš tātad visu mēģināja saukt latīņiskajos vārdos. Es. Tā ir mūsu šī apzinātā daļa. Tas ir tas jātnieks zirga mugurā. Nu, ir mūsos tas aspekts, kur mēs taču varam pieņemt lēmumus un līdz zināmām robežām viņus realizēt. Bet tas, ko Freids atklāja, ir, ka mēs sevī nesam citu slāņu. Un tas otrs slānis, ko viņš atklāja ātri vien, ir, ka cilvēks ļoti bieži nedara to, ko viņš grib. Un nedara to, ko viņš atzīst par pareizi. Bet viņš dara to, ko viņam liek kāds cits dvēseles slānis. Un Freids nezināja, kā lai to nosauc to citu slānu. Un beigās, kā viņam tur ar to fantāziju tā bija, kā bija, un tad viņš beigās nosauc viņu vienkārši tas, latīņu valodā id. Ja? No kā arī, piemēram, angliski ir it. Tas mūsos ir es, ja? Ego. Tā ir tā mana apzinātā daļa, bet man ir vēl tas, kas liek man kaut ko darīt. Un latviešu valodā, starp citu, šī starpības starp ego un id ir ļoti labi ieprogrammēta mūsu valodā. Mēs to varam vienkārši ieraudzīt iku soļi. Ja? Un tā starpība ir šajos divos līdzīgi skanošajos, bet atšķirīgajos vārdiņos, kad cilvēks saka, es gribu, viņš lielākoties runā no ego. Viņš runā no šīs apzinātās daļas. Un tad cilvēkam ir vēl otrs vārdiņš. Un tas otrs vārdiņš ir gribās vai negribās. Jūs zināt, cik tas bieži tā mēdz būt, vai ne? Es gribu šodien beidzot pabeigt to lietu, uzrakstīt līdz galam, tas izdarīt. Es tiešām to gribu, draugi. Un tā kā es atveju savu datoru un es apsēžos pie savas baltās lapas. Es saprotu, ļoti man negribās to rakstīt, kas man ir jāraksta. Kā tā? Pak, bet tu taču gribi. Bet tev negribās. Kas tas ir? Un te ir tas mūsos. Un šajā latviešu valodā tas ļoti labi izpaužās, jo tāpēc, ka es gribu, tā ir aktīvā forma. Man ne tā valoda saka, es esmu tas, kurš gribu, es tur darbojos. Ja? Bet man gribās, man negribās. Tā ir pasīvā forma. Tur automātiski es esmu tikai tas, kas konstatē to. Vienkārši es konstatēju sevi zināmas emocijas, zināmas sajūtas, vēlmītes vai to trūkumu.
Un es konstatēju, ka šīs vēlmītes nevienmēr ir saskaņā ar to, ko es gribu vai ko es vēlos tajā lielajā nozīmē. Ja? Es vēlos pabeigt universitāti, bet negribas strādāt. Ja? Es gribu nopelnīt tikt pie naudas, bet negribas strādāt. Atkal man jāsaka, nu, tā tālāk. Ja? Tātad mūsos katrā ir šie divi slāņi. Un, protams, mēs mūsdienās, Freids toreiz jau to zināja, bet viņam tur višķiņ, nu labi, tas bija laikmets, kurā viņš runāja sev zināmajos valodās un terminos un tā tālāk. Mēs mūsdienās sacītu, tā ir mūsu instinktīvā daļa. Tā ir mūsu bioloģiskā daļa. Un ko es gribu jums šodien likt pie sirds ir, ka šī bioloģiskā, instinktīvā, baziskā daļa, tas mūsos, tas nav tikai stāsts par termeni. Un tas bija tas Freida atklājums. Tas ir stāsts arī par mūsu dvēseli, par mūsu iekšējo pasauli. Mēs esam iekšēji sadalīti. Redz, un tie lielākie konflikti ir nevis starp mani un manu roku, kura neklausa manām gribas pavēlēm. Bet tas lielākais konflikts ir, ka es saprotu, ka man, es nedrīkstu dzert, jo es kļūstu par alkoholiķi, bet man gribās to darīt. Un es reāli nesaprotu šo iekšējo pretrunu, ko es sevi nesu. Manī ir kaut kādi instinkti, kas liek man kaut ko darīt. Un bieži vien es viņus slikti saprotu. Es viņus varu tikai konstatēt, kā patīk, nepatīk, gribās, negribās. Un es esmu bieži vien pilnīgi iestrēdzis savā dzīvē tieši tāpēc, draugi, ka es esmu iekšēji sašķelts. Mana griba nav vienota, es tieku raustīts pretējos virzienos. Un ļoti bieži, draugi, tas gūst baigo uzvaru, tāpēc, ka viņš vienkārši nokausē mūs. Un es apņemos, nu šajā gavēnī es pat tiešām. Jā, nu, jā, un trīs dienas es turos, jā. Un ceturtajā dienā es saprotu, ka es nevarēšu tās pārējās 36 izturēt, un es padotos. Interesantais jautājums ir, kāpēc ir šī pretruna starp ego un id? Kāpēc nevarētu būt tā, kāpēc mēs nevarētu tā būt būvēti, ka ja es kaut ko gribu, tad man arī to sāk gribēties. Būtu labi, vai ne? Cik skaista būtu dzīve, ne? Ja man gribētos to, ko vajag gribēties un ko es atzīstu par pareizi, un man negribētos to, ko es saprotu, ka man nevajadzētu gribēties. Kāpēc tas nav savā starpā saistīti? Un ja jūs esat lasījuši mūsdienu pētījumus par smadzeņu uzbūvi, jūs zināt, ka tas ir pilnīgi mūsu smadzeņu uzbūvē iebūvēts, Tās ir tiešām divas atsevišķas sistēmas. Un, mīļie draugi, šodien gribu jums iemācīt vienu svarīgu lietu. Es sākušu ar tātad šīm te baziskajām, un tad mēs otrajā dienas daļā varbūt tiksim pie no smalkākiem līmeņiem. Bet šī baziskā lieta ir ļoti vienkārša, draugi. Ja mēs sakam, ka id vai tas mūsos ir saistīts ar mūsu instinktiem, tad jūs no savām bioloģijas stundām atcerēsieties, kas ir instinkta uzdevums. Ko mūsu instinkti grib panākt? Nu, mēs esam cits starpā bioloģiskas būtnes. Ko mūsu bioloģiski instinkti grib panākt? Kas ir viņu uzdevums? Jūs teiksiet izdzīvošanu. Es jums piekritīšu. Bet es jums pajautāšu nākamajā jautājumu, kā izdzīvošana? Un te jūs būsiet pārsteigts varbūt par šo jautājumu. Bet atbilde ir tāda, ka instinkti ir vērsti nevis tik daudz arī, bet nevis tik daudz uz indivīda izdzīvošanu, kā uz sugas izdzīvošanu un sugas turpināšanu, kas ir daļa no viņas izdzīvošanas. Šī mazā niansīte mums atklāja lielas noslēpumus attiecībā par cilvēku. Tātad interesantā kārtā mūsu instinkti līdz zināmai robežai ir mūsu kā indivīdu sabiedrotie. Un ja mēs tur galīgi nebūsim pēduši un nepēc kā neizskatīsimies, mēs, protams, nebūsim nekāda sugas turpinātāja, ne mums tur vispār, mēs tai sugai arī nevarēsim palīdzēt. Skaidrs, līdz ar to zināmā mērā instinkti nodrošina mūsu kā indivīdu izdzīvošanu un labklājību. Bet tik līdz mūsu individuālās intereses nonāk pretrunā sugas interesēm. Instinkti vairs nav mūsu sabiedrotie. Instinkti ļoti bieži liek mums savas individuālās intereses nolikt malā
lai īstenot lielos mērķus. Jūs man neticat? Jūs visi zināt stāstus, piemēram, par bitēm. Tas nav no Vinnija Pūka, bet tas ir no bioloģijas. Par bitēm. Un bitēm ir tā, ka, kad jūs zināt, ka sākumā visi, kad bitītes tur piedzimst, viņas visas ir vienādas, atkarībā no tā, ar ko un kā viņas baro, viņas izaug vai nu par darba bitēm, vai nu par bišu māti, vai nu par traniem. Un jūs zināt, sākumā ir trani. Tiek daži tur izgatavoti kādi, nu, kāds strēķīts ar viņiem. Bišu māte vienmēr ir viena. Un tad spiec izlido, trāni izpilda savu uzdevumu, bišu māte ir apaugļot, viņi dodās dēt, es ļoti atvainojos. Un šīs darba bitītes, kas līdz tam to stranu cītīgi baroja, ko viņas dara, viņas viņas sadzeļ un izmet ārā no tā stropa. Pēc ka viņi nav vajadzīgi vairs. Ko viņi tur tagad visu ziemu rīs to medu vienkārši un Viņi nav vajadzīgi vienkārši. Mēs viņus izmetam laukā. Un jūs saprotat, tas ir bioloģiski ieprogrammēts mehānisms, kas saka vienu lietu, tu esi izpildījis savu uzdevumu, tu esi liekas. Ja? Un ja jūs vēl man neticat un gribat citus piemērus, jūs varat dabūt vēl tūkstošiem citus piemērus no dzīvās dabas, individu intereses tiek pakļauts lielajām interesēm. Bet ja jūs man vēl neticat, tad no bioloģiskā viedokļa draugi ir viens ļoti uzskatāms piemērs, kas pierāda to, ko es jums saku. Un tas ir dramatisks piemērs, bet es gribu, lai jūs pievēršat tam uzmanību. Un tas piemērs ir tas, ka mēs visi kā bioloģiskas būtnes esam mirstīgi. Un es saprotu, tik tas interesanti. Sistēma, kura sākumā nodrošina to, ka mēs esam dzīvot spējīgi, attīstamies, augam un tā tālāk un tā joprojām. Vienā brīdī pārslēdzās, un šie paši bioloģiskie mehānismi, draugi, mūs iznīcina. Mūs neapēd tīģeri mūsdienās parasti. Bet mēs vienalga pamazām slēdzamies ārā. Un kas ir kāpēc? Tāpēc, ka no bioloģiskā viedokļa ļoti pareizi. Mēs esam radījuši pēcnācējus. Viņi svaigāki, žiparīgāki. Nu, ko mēs tur daudz? Nu, mēs tur viņus mazlietiņi tur apčubinam, tur vēl vienu paaudzīti apčubinam. Un tad paldies, atvedamies. Šausmīga šī realitāte, ja mēs tā padomājam. Nu, šausmīga, bet tas ir taisnība, draugi. Un šīs šūnas, kas mūsos ir, ja viņām arī būtu visideālākie apstākļi, viņi vienkārši čik, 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 un pulkstentiņš ieslēdzās un viss. Padomājiet par to. Te ir atbilde, kāpēc mēs nesam sevi pretrunas. Tāpēc, ka mūsu individuālās intereses nonāk pretrunā, Sugas interesē. Starp citu, nevienmēr objektīvi tā, bet, nu, principā, lielajās līnijās tas tā ir bijis. Un līdz ar to mēs nesam šos mehānismus sevi. Un tāpēc nebrīnaties, ka jums gribās to, kas beigās jūs noved pie lielām problēmām. Tas tā ir. Tāpēc, ka tad, kad mērķiķītis gāja pa savu mūža mežu un ieraudzīja banānu koku, Tad visam mehānismam bija jābūt tādam, lai viņš vienkārši kāptu augšā un ēstu. Bet tu nezini, kad būs nākamie banāni. Viņš nedarbojās, viņš neradās laikā, kad tur ir Maksims un Rimī un vispār lielveikali, vai ne? Tur ziemas vidū ieja zemenītes, banāniņi, vienalga ko, ēda kūciņas, ja? Tādas kūciņas, šādas kūciņas. Ja? Ieliek ļēlai gaļai, ē cik tur, vai ne? Tad kūpināta ja? Un tā tālāk. Un mēs rijam, un mēs ēdam, un mēs dzeram, un mēs daram lietas, kuras mums ļoti gribās, bet viņas mūs nīcina laukā. Un saprotat šeit Freids pavisam pa citiem kanāliem, ļoti kaut kādā, nu, jā, zinātniskā, ja tā var sacīt veidā, nonāca pie lietām, ko visas garīgās tradīcijas vienmēr ir zinājušas. Dīvainā kārtā, ja tu kā individs grib būt laimīgs, Tev ir zināmā mērā jābūt spējīgam atpazīt šos instinktu impulsu sevī un pretoties viņu. Ja tu vienmēr darīsi tikai to, ko tev gribās, tu lielās līnijās ar tevi būs cauri. Un tā tas ļoti spilgti parādās attiecībās ar cilvēkiem. Ja? Mēs esam ar dažiem te runājuši par to. Ļoti, ļoti spilgti parādās cilvēku attiecībās, vai ne? Jo tur bioloģija vienkārši zibenīgi strādā. Nu kā, nu mēs dzīvojam, vai ne, nu vajadzētu, prāts saka, nu vajadzētu, zin kā gribas, nu kā jūs gribat savu dzīvi iekārtot? Nu man būs ģimene, man būs tur
nezinu, bērni, nu kā kuram, protams, bet nu kas ir mūsu sapņi, vai ne, un tā, un es nodzīvošu, un vecumdienās man tur būs pulciņš apkārt, un iedos man glāzi ūdens padzerties, un tā. Zināt to anekdoti, ja, ka beigās tas cilvēks viss bija darījis, lai viņam iedot glāzi ūdens padzerties uz beigām, un tā, ka viņš mira nost, viņš teica savam draugam, vai ne, tas zina, kas viss ribīgā, negribās dzert, ja, nu tas tā. Bet visu mūžu esmu veltīgi tam veltījies, ja. Bet mēs esam iedomājušies šo lietu. Un kas būs īstais cilvēks? Un paldies Dievam, jāsaka tā, ka mūsos ir šis gribās, negribās, kurš mums pasaka to priekšā, jo savādāk mēs sēdētu un rēķinātu plusiņus un mīnusiņus, un mēs tā arī nekad nesaprastam, varbūt nāk vēl labāks priekšā, bet skat laika. Un tāpēc mūsu gēni mūs salipina kopā, un mums pēkšņi iepatīkās, mēs saprotam, tas ir īstais cilvēks, viss man patīk. Viss man patīk, ko tas otrs cilvēks, nē, nu kaut ko man tur sakētu, bet tu... Es zinu, ka mēs tiksim pāri. Es zinu, ka mēs varēsim. Jo tas ir īstais cilvēks, un sirds to saka priekšā. Un tad paiet laiks, pie tam ļoti konkrēts prognozējums laiks, bioloģiski noteikts. Tur pirmais posms, kad parādās pirmais pēcnācējs, krīze. Otrais, ka viņš sāk nostāties uz savām kājām, būs dzīvotājs, otrā krīze. Ja? Tur pilnīgi precīzi. Tad, kad bioloģiskais pulkstenis saprot, ka šīs attiecības ir izsmēlušas sevi. Vai vismaz tuvojas tas brīdis, mūsu gēni mūs pārslēdz pretējā virzienā. Un to var bioloģiski saprast. Es saprotu, nu nevajag visas olas likt vienā groziņā. Ir tā. Nu nevajag visus savus gēnus sasaistīt ar vienu gēnu kombināciju, kas tev nāk pretī. Vajag diversificēt riskus. Vai ne? Vajag tur un tur un tur, viens no tā, jo tu nezini, kas notiks pēc 10 gadiem, varbūt tu zini, kā kaut kāda problēma veidojās, ne? Diversificējam riskus, un kā tas notiek tieši tādā veidā, ka tas cilvēks, kas man visu cauri patika, pēc kāda 7 gadu posma, vai 3 gadu posma, vai 1,5 gadu posma, man pēkšņi krīt uz nerviem pilnīgi viss, ko tas cilvēks dara. Kā viņš zobu paspiež, sabildiet, tūbiņu no vidus vienkārši paņem un spiež, ne, nevar normāli uz priekšu iet, ja? Kā cepolas? Tev neiet kopā augšā ar apakšu, kā tu ģērbies vispār? Tu mašīnā nemāk vairs iekā. Tas ir, kā mūsu gēni mums saka, pietiek. Jāmaina bildi, un mums prāts saka, bet pagad, bet tas cilvēks jau tā kā nekad, nu, bet gēni saka pietiek. Ja mēs ejam līdz, mēs atstājam aiz sevi šleifi ar attiecībām, mēs atstājam aiz sevi diezgan lielu diversificētus riskus, tas jautājums ir tikai par to, vai mēs esam tā visa rezultātā paši kā individu iekuvēji. Un tāpēc tā ir viena no grūtākajām lietām, ko mūsdien cilvēkam jāiemācās, ka pie tavas individualitātes pieder spēja pateikt sev pašam ne. Bet, Freids teica, tā lieta, diemžēl, nav tik vienkārši. Ja tas būtu tik vienkārši, ja mēs varētu mierīgi dzīvot. Viss ir vēl trakāk. Un tas trakāk ir tāpēc, ka ļoti daudz cilvēku dara nevis to, ko viņi grib. O, viņi arī nedara to, ko viņi gribās. Zini, ko viņi dara? To, ko vajag. To, kas ir jādara. Un tas atkal ir kaut kas pavisam cits. Gribētos to... Vajadzētu to, bet nu jādara kaut kas vēl cits. Un, protams, atkal neiešu dziļumā, protams, tur tas viss ir saistīts savā starpā, tas aug no tā paša instinktīvās daļas, tā ir faktiski viena daļa no tās instinktīvās daļas. Bet īsā versija sakojoša. Katrā no mums ir tas, ko Freids atkal domā, nu kā lai to nosauc, kā lai to nosauc? Nu, švaka fantāzija. Viņš teica, nu tas, kas ir pāri pares. Nu super ego. Virs es. Un kas ir virs es? Tas ir apkārtējās sabiedrības atstātais iespaids mūsos. Superego nav tikai audzināšanas jautājums, tas nav tikai bērnības jautājums. Tas ir jautājums, ka apkārt esošā sabiedrība atstāj iespaidu uz mani. Es daru to, ko pārējie no manis sagaida. Es daru tā, kā es iedomājos, kā ir pareizi. Es to daru tāpēc, ka apkārtējā sabiedrība izdara zināmu spiedienu, lai no manis iztaisītu to, kas viņai ir vajadzīgs. Ja, jūs ejat, teiksim, nezinu, tur
teātrī vai kaut kur, vai ne, tad tur ir tāpēc tāda maza kalsna sievietīte, kura, piedodiet, bet nu tādas, diemžēl, ir, kur jums ierāda vietu. Un tas ir, kas ir superego. Jā, tur atnāk, tur bez mazveic, un vai ne, tur. Un maz, šī te tu sēdēsi. Un mēs apsēžamies. Ko es gribu pirmajā rindā sēdēt? Nē, te jāsēdē. Katram ir sava vieta, un tas ir, lai sabiedrība funkcionētu. Šie sabiedrības vietas ierādīšanas mehānismi mūsos ir ārkārtīgi spēcīgi. Un šī vietu ierādīšana notiek caur to, ka tātad mēs skatāmies uz citiem cilvēkiem, klausamies to, ko viņi mums māca, kā viņi rāda mums priekšstats, un tie priekšstati mūsos iematricējās un parādās kaut kāds ideālais stāvoklis, kā lietām jābūt. Un atkal, draugi, kas ir tas interesantais? Šis sabiedrības spiediens, pie tam nedomājiet, ka tas ir tikai audzināt, nu tātad respektīvi tāds pamācošs spiediens. Tas sabiedrības spiediens var izpausties arī tādā ļoti, ļoti smalkā veidā, ka, piemēram, cilvēki lasa žurnālus. Un tur ir tā, ka viņi lasa, kā citi cilvēki dzīvo. Nu tā, vai nē, nu kā tur, tas tur aprecējies, tas tur izšķīries, tā tur jaunu kleitu nopirkusi. Baigi interesanti tas ir. Mēs tagad to visu lasam. Ja vēl mums ir televizors, un mēs varam pats palūkoties, ko viņi tur no rīta, kā viņi dzer kafiju realitātes šovā, tas ir vispār ekskluzīvi, jo tā ir tiešais kontakts. Un to mēs visu skatāmies. Kāpēc mēs skatāmies? Tāpēc, ka mēs gribam zināt, kā vajag dzīvot. Nu, zin kā, kā ideja, jo kādreiz pietrūkst. Vajag kaut kādas jaunas idejas. Mēs skatāmies. Un, draugi mīļie, pēc tam cilvēks atnāk un saka, mācītāji, es jau negribu neko īpašu. Man nav nekāda tāda īpaša prasība dzīvē. Es vienkārši gribu dzīvot kā cilvēks. Justies kā cilvēks. Baigi labi, ne? Izklausās ļoti pazemīgi, ļoti mierīgi. Un tad vienkārši mēģina pašķetināt. Nu, ko tad tas nozīmē dzīvot kā cilvēks? Un tad tur atverās tāds sarakstiņš apakšā. Ar daudzām lietiņām. Un tās lietiņas tur ir. Un tās lietiņas ir, nemžēl, copy paste no visādiem materiāliem, kas ir bijuši. Jo kā tad tā? Nu, mēs gribam būt kā visi, mēs gribam dzīvot normāli. Un ja mēs neesam tā kā visi, un ja mēs nedaram to, ko vecmāmiņas balss mūsos saka, mēs jūtamies slikti. Tas ir kā superego darbojās. Reāli ir spiediens. Lūk, līdz ar to, mūsu dvēsele ir ne tikai mūsu apzinātā daļa, ne tikai mūsu instinktīvā daļa, bet arī šī suģestīs daļa. Te mēs esam atpakaļ. Ja patiesībā superego nav nekas cits kā suģestī, kur apkārtējā sabiedrība mūs programmē. Neapzināti, bet programmē kaut kādam noteiktam uzvedības modelim, mērķim un pats sajūtam. Un kas ir tas interesantais, tas superego ir tik spēcīgs, ka viņš gribētu caursist visu sistēmu un nokontrolēt pat mūsu instinktu. Ja? Tātad, respektīvi, tā vietu ierādīšana izpaužās līdz pat tam brīdim, kad tev caursit visu tev un mēģina pat tavus instinktus ierobežot. Bet kas ir tas interesantais? Ko grib superego? Vai viņš grib mūsu labklājību? Viņš grib mūsu individuālo laimi? Līdzīgi kā ar instinktiem, nu, zināmā mērā, jā. Ja mēs tur galīgi būsim nelietojami, nu, tas atstās iespēju uz visiem. Bet superego atkal pauž sabiedrības. Atkal šīs pašas mūsu sugas, mīļie draugi, intereses. Nevis mūsu intereses. Un tad jūs jūtat, ka jūs kaciņu uz to, ka būtu egoistiem. Ne? Un es zinu, ka mūsdienu garīgajā literatūrā ego un egoisms tas ir kaut kas ļoti slikts, bet uzmanieties. Slikta ir sevī centrētība. Nu tā, ka tu patiešām tikai par sevi domā un domā, ka tu esi visskaistākais, visgudrākais, vislabākais. Tie ir narcisiskie traucējumi cilvēkā ar savu specifiku. Un piedodiet, Latvijā narcisu ir diezgan maz. Tāpēc, ka mums visiem ir parasti pilnīgi pretēji rakstura problēmas. Mums pamat problēma ir, ka tas ego ir nevis par lielu, bet par vāju. Un tas ir tas, draugi, jūs mazliet viņu pārsteigs varbūt tā lieta. Bet tas ir tas, kur es redzu, lai cik jums tas neliktos dīvaini. Es redzu
šo sasaisti ar šiem senajiem tekstiem, kuri sacīja, dzīvo ar pamodinātu apziņu, dzīvo savu dzīvi. Esi vērīgs pret to, kas notiek tevī un ap tevi, ja tu gribi vispār dzīvot apzinātu dzīvi, savu dzīvi. Kā tas sasaucās ar šo manis pieminēto un, protams, vēlāk daudzām citām attīstītajām teorijām par to, kas ir cilvēks un kāds viņš ir. Jo, jūs saprotat, tā mana apzinātā daļa ir kā tāds plācenītis saspiests ar dzīviem dzirnakmeņiem, kur viens ir šis te suģistējošais lielums, buh, vienkārši kā jābūt. Un, diemžēl, baznīca arī ļoti bieži runā par to, kā jābūt. Vienkārši ir jābūt. Un no otras puses, šis mūsu instinktīvā daļa. Bet es negribu, man negribās. Man gribās kaut ko citu. Man ir manas... Mani uzdevumi. Un tur pa vidu esam mēs, kas mēģinam nevis tur zirga mugurā noturēties, bet starp šiem diviem zirnakmeņiem izdzīvot. Un līdz ar to mēs bieži vien esam ar ļoti, ļoti novājinātu spēju būt mums pašiem. Un spēt vispār saprast, kas notiek ar mani un kas notiek ar apkārtējo pasauli. Kā var šiem lielajiem spēkiem pretoties nosacīt? Nu, patiesībā tur ir tikai viena atbilde, jūs saprotat. Mums ir jāiemācās sacīt nē. Bet tādā labā nozīmē nē. Ir cilvēki, jūs izlasīt pēdējā laikā grāmatas, latviešiem aktuālas grāmatas. Kā pateikt nē? Bet tās grāmatas lielākoties ir veltītas superego iznīcināšanai. Tātad, respektīvi, kā man pateikt nē, ja man kaut ko lūdz un kaut ko prasa un kaut ko no manis gaidas, viņam pasaka nē. Un, ziniet, tā ir Laba lieta, jo, ja tu galīgi neko nevar pateikt nē, tad tavu dzīvi vienkārši dzīvo citi. Tev ir jāmāk pateikt nē. Bet, nemazāk svarīgi, ir spēt pateikt nē arī tam id, arī tai instinktīvajā daļa. Vai ne? Jo es zinu cilvēks, kur var piedodiet pasūtīt visu pasauli, bet kur nevar sev atteikt neko no tā, ko viņam gribas. Un līdz ar to, draugi, tas ir tas interesantais stāsts, kā man mācīties nepazaudēt pašam sevi. Un atgriežoties vēl pēdējo reizi pie Freida, es teicu, ka sākumā viņš bija hipnoterapeits. Cilvēkam no instinktīvās daļas nāk kaut kas augšā, viņam kaut ko gribās, viņa prāts saka, to nedrīkst, viņa superego saka, kā tu drīkst vispār kaut kādas tādas domas pielaist. To nedrīkst, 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 cilvēks saplēš sevi gabalos. Viņš atnāk, viņš ir emocionāli un mentāli sagrauts. Viņš nesaprot, kas ar viņu notiek. Viņš noliedz to, kas viņā notiek. Un tu pretī viens terapeits, un viņš saka, es tev pateikšu, kas pavaini. Ļauj, es tev tur iztīrīšu. Čakru. Un es tev nokārtošu to lietu. Un jūs saprotat, ko tas... Cilvēks tenī brīdī izdara. Viņš ieliek vienu jaunu superego. Viņš ieliek vienu jaunu programmu. Bet tas, kas mums ir vajadzīgs, ir nevis, ka mums programmē vienā vai otrā vai trešā vai tūkstošā virzienā. Mums ir vajadzīgs būt mums pašiem. Un tas ir tas, ko kristietība, draugi, ir šajā pasaulē ienesusi kā vislielāko tādu akcentu. Mēs esam tā vērti, lai mēs dzīvotu savu dzīvi. Kā to panākt? Un jūs zināt, kā Freids beidza, ja tā drīkst teikt. Nu, es nerunāju par viņu personīgo dzīvi, bet par viņa terapiju. Jūs atceraties, ka, kā izskatās viņa terapija beigās? Esat visās filmās dzirdējuši gāmatās lasījuši. Viņš bija dakters, cilvēks ienāja pa kabinetu, tur kušetīt, protams. Nu, kā jau dakters, nekā kušetīt. Viņš tā atguļieties, cilvēks atguļās, kā jūs jūtaties, kā jums iet, ar ko jums tas viss asociējas, visādi uzvedinoši jautājumi. Bet kur Freids sēdēja? Aiz muguras. Kāpēc? Tāpēc, lai tas pacients viņu neredzētu. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš bija hipnoterapeits pēc izglītības, un viņš ļoti labi zināja, ka pati viņa klātbūtne liek tam cilvēkam runāt muļķības. Es viņam pajautāju, kā jūs šobrīd jūtaties? Domājat, viņa vai jebkurš cilvēks atbildēs man, kā viņš jūtās? Varbūt, ja būs stiprs ego, atbildēs, bet tad došien visticamāk nebūs vispār atnācis līdz manim. Bet, nē,
Kāpēc? Tāpēc, ka stāstīs kaut ko, kā ir jāstāsta, vai domās, kā tagad atstāt iespēju, pie tam ļoti dažādi. Viens mēģinās pierādīt, ka ar mani cauri, es jūtos tik slikti, ka vienkārši sliktāk vairs nevar būt. Un cits atkal stāstīs, ne, tie ir labi mācīt, ir ok, ir ok. Neviena ne otra atbilde nav patiesa. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs visu laiku esam superego žņaugos. Mums ir svarīgi, ko tas otrs padomās, vai ne? Viņam noraustījās plakstiņš. Droši vien padomāju, ka es esmu psihs. Tagad es uzreiz pateikšu, ka nav tik traki. Un tā tālāk un tā joprojām. Freids sēž aiz muguras, lai nav šīs suģestijas, lai beidzot cilvēks mācās iepazīt sevi, lai viņš runā par to, kas ir. Domāju, viņš runā par to, kas ir? Nē, darbojas fantāzija. Mērkeķis droši vien smaida tur man aiz muguras. Smīn! Es te viņam stāstu! Viņš droši vien tu smīn! A, ko darīt? Nu, neko nedarīt. Nu, turpinam sēdēt. Nāciet trešdien. Cilvēks atnāk trešdien, kā jūs šodien jūtaties? Nāciet trešdien. Kā jūs jūtaties? Par ko jūs šobrīd domājat? Es domāju, Nāciet piekdien, par ko jūs šobrīd domājat? Un, kolēģi, bija, saprotat, bija jāpaiet kādreiz gadiem. Un tāpēc šeit klasiskā metode ir ļoti laikietilpīga. Bija jāpaiet gadiem, draugi. Kamēr mēs nonākam pie brīža, kad tam cilvēks ir izfantazējis visu, ko viņš var izfantazēt, viņš ir izrunājis visu, ko viņš var izrunāt, viņš ir, teiksim, mēģinājis kaut kā to terapeitu tur ievilkt savos tīklos, Un beigās viņam tas viss vienkārši apnīk. Un zini, kas tad notiek? Viņš pirmo reizi padomā bāc, nu, bet, zini kā, man ir... Nē, bet tiešām interesanti, no kā tad es jūtos? Kā es patiesībā jūtos? Un tas ir tas brīdis, kad faktiski sākās auglīgākais periods, un varbūt, zināmā mērā, terapija jau ir noslēgusies. Jo... Cilvēks ir atradis kontaktu ar sevi. Un ja vien viņš spēs šajā kontaktā palikt, viņš spēs aizvien vairāk sevi saprast un aizvien vairāk sevi iepazīt. Un šeit es redzu šo pārsteidzošo paralēli ar to, ko mēs pēc dažiem mirkļiem, pēc nelielās pauzes mācīsimies darīt tieši kā meditācijas procesu. Jūs, draugi, jūs esat varbūt dzirdējuši, ka meditācija palīdz pēc stresu un ka viņi uzlabotu ar asins riti un vai asinsspiediena un tā tālāk, tā tālāk. Tas viss ir, bet tas ir blakus efekts. Ja jūs sēdēsiet, lai jums asinsspiediens krītās, tad es jums garantēju, ka viņš jums celsies. Tāpēc, ka nu, tas ir labākā metode, kā, teiksim, sev iedzīt ārprātā, ja? Bet, ja jūs sapratīsiet, ka meditācija nav nekas cits, kā šis mirklis, kad Freida tā nav vairs un varbūt labi, neviens aiz muguras nesēž, ja nu varbūt vienīgi Dievs. Un šajā mirklī es drīkstu mācīties būt kontaktā ar sevi. Būt kontaktā ar savām sajūtām, bez jebkādu uzstādījumu, ka man ir jāpasaka kādi skaisti lūkšanas vārdi Dievam. Vai ka man ir labi jāizskatās. Protams, sākumā vienalga tu skaties, kā tie citi sēž. Bet nu, tas pārieta laiku. Un tad vienā brīdī tu saproti, ka tas ir laiks priekš mani. Meditācija savā dziļākajā būtībā, draugi, izklausās ļoti egoistiski, bet viņa nav egoistiska. Jo egoisms rodas tad, kad ilgstoši manas vajadzības un manas dziļākās intereses ir tikušas ignorētas. Un tā rezultātā, es beidzot, man tas ir akal apnicis un es eju visiem ar spēku virsu. Tas ir, kas ir egoisms. Bet es šeit runāju par atbrīvotu, relaksētu cilvēku, kurš ir mācījies pieņemt to, kas ir. Saprast to, kas viņā notiek. Pamanīt savas emocijas, savas domas, savas vēlmes. Bet arī viņas neabsolutizēt un neiet viņām līdzi. Neklausīt uzreiz šiem impulsiem, bet vienkārši viņus redzēt. Lai šajā telpā, šajā klusumā, šajā mierā, mēs varētu sākumā pamanīt visu to, kas mūsos notiek, un pēc kādu laiku, pamanīt to, kas tur mūsu dziļumos īstenībā ir tas, ko mēs gribam, ko mēs vēlamies un kas mēs esam. Tātad dīvainā kārtā viena
izteikti daudzjādā ziņā ateistiska teorija par cilvēku mūs atved pie tā paša punkta, kur satieks droši vien visu cilvēku pieredzi. Mums ir vajadzīgs laiks, lai mēs vienkārši apsēstos. Ja mums tāda laika nav, tad jūs direģējat gandrīz tikai un vienīgi ārēji apstākļi. Ja jums nav laika priekš sevis, jums nav laika mieram un klusumam, jums nav laika iepazīt savas dziļākās vajadzības, vēlmes un impulsus, es jums garantēju, ka citi dzīvo jūsu dzīvi. Tāpēc, ka man visu laiku kaut kas ir jādara, un tas mans tipiskais piemērs ir, vai ne, tu atnāc mājās, protams, bet tev vēl ir jāpaspēj trīs lietiņas uzrakstīt, izdarīt, vai ne, tu ķeries klāt, negribās, bet nu jādara ir, vai ne, tu ķeries klāt, pienāk tur kāds bērns, pieņemsim, lai būtu tāds dramatiskāks piemērs, ja, pienāk bērniņš klāt un saka, tēti, mamma, man tur bumba vajag tur pagriezt otrādi, ja, un tā tālāk. Un tu saki, pagaidi, man nav laika, es tulīt. Un ja tev pajautāt vienā citā brīdī, pagaidi, bet tu tiešām domā, ka tas ēpasts ir svarīgāks nekā tavs bērns, kurš tagad dabūja atraidījumu, reāli. Tu teici, ne, protams. Protams, ka bērns ir svarīgāks. Bet tajā brīdī nebija laika par to domāt, nebija laika prioritātes sakārtot. Bija vienkārši tas, kas ir jādara kombinācijā ar emocijām, kuras es vienkārši izlādēju tajā brīdī. Un tāpēc steidzamas lietas un tās lietas, ko sabiedrība visu laiku liek mums priekšā, darbs, pienākumi, uzdevumi, mūsu kaut kādi impulsi, ko mēs sevi nesam un nesaprotam, tas viss mūs noslogo tik tālu, ka mēs nemākam vairs būt mēs paši. Un tas ir, kā es jūs aicinu šajā pirmajā dienas daļā paskatīties uz šo kontemplācijas dienu, uz kontemplācijas praksi. Pirms mēs tajā saskatām kaut ko super garīgu un super augstu. Un pavisam noteikti es neaicinu uz to skatīties kā uz tehnoloģiju, lai sevi izdzītu vēl vairāk. Zin kā, nu, tu tur strādā, jāsāk jau drapes lietot, un tā kāds saka, ne, bet tu meditēsi. Un tad es pameditēju vakaros, un es vēl pusgadu varu izturēt. Un tad es sabruku. Un ir iegūms. Es varu, ir labi. Lūk, no tā es jūs ļoti, ļoti aicinu izvairīties. Meditācija ir laiks ar sevi. Laiks kopā ar Dievu. Jā. Bet tas ir laiks, kurā mēs vienkārši ļaujam lietām notikt. Un tas izklausās tik ļoti vienkārši, bet tas nav vienkārši. Tas nav mūsdienu cilvēkam vienkārši palaist lietas vaļā. Un nevis sapņot par to, kur es vakar biju vai kur es rīt iešu, un kā es tur visus. Bet būt šeit un tagad. Sajust šo mirkli, sajust, ka mana dzīve notiek. Ja? Lai nav tā, ka es esmu gadiem ilgi dzīvojis, un šī dzīve, ja tā drīkst teikt, man ir vienkārši iztecējusi caur pirkstiem. Un es pēc tam domāju, kur tas viss ir palicis.